Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Monte Kristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Luiči Vampa sēdienu karte. Parīzietim, kurš pierādis pie zīda gultas priekškariem ar samtu pārvilktām zemām un smalkām mēbelēm, uzmošanās tukšā alā līdzinājās nejaukam sapnim. Kad barons Danglārs aptaustīja savus ādas palagus un kažoka segas, viņš domāja, ka atrodas pie samajiediem. Bet vienāca mirklī viņš bija pārliecinājies par briesmīgo patiesību. Jā, jā, es esmu romiešu laupītāju rokās, par kuriem stāstīja Albērs, viņš čukstēja. Viņā pirmā pakustēšanās bija dziļi elpot, lai pārliecinātos, vai nav ievainots. Tas bija līdzeklis, kur viņš zināja no Dona Kihota, vienīgās grāmatas, kur viņš nevien bija lasījis, bet kur atcerējās. Ne, viņš teica, viņi mani nav nec nokauši, nec ievainojuši, varbūt apsēguši. Un aši viņš ķēra pēc kabatām. Viņš atrada tik laba zelta gabalus, kā arī kredīcīmes. Dīvaini laupītāji, viņš teica, tie man atstājuši maku un kabatas grāmatiņu, laikam gan neprasīs izspirkšanas naudu. Ak, lūk, te jau ir arī mans pulkstenis, vai agrs rīts? Pulkstenis bija 5. Ko nu lai viņš dara? Vai lai prasa laupītājiem izskaidrojumu, vai lai gaida, kamēr viņi tam ko jautā? Pēdējo izeju viņš atrada par vislabāko. Tātad Danglārs gaidīja līdz pusdienai. Kāds sargs viņu apsargāja durvju priekšā. Ap 8 sargi mainījās. Danglārs gribēja redzēt, kas viņu apsargā. Viņš bija pamanījis, ka caur durvju šķirbu viņa alā iespiedās ne dienas gaisma, bet lampas stari. Viņš tuvējās durvīm taisni tanī acumirklī, kad viņa sargs laupītājs dzēra malku degvīnu no ādas maisiņa ar nelāgu smaku. Fuj, iesaucās barons. Ap pusdienu degvīna vīra vietā nāca cits. Danglārs arī to gribēja aplūkot. Tas bija milzīga auguma laupītājs, izgolijāts, lielām acīm, rasnām lūpām, uzliektu degu un sarkaniem aptiem. Ak, ak, iesaucās Danglārs, tas jau izskatās vairāk pēc sumpurņa nekā pēc cilvēka. Paldies Dievam, ka es esmu vecs un nevisai garts kumos. Danglāram vēl bija, kā redzams, diezgan dūši jokoties. Sumpurnis par apmierinājumu Danglāram apsēdās un izvilka no kabatas melnmaizi, sīpols un sieru, kuru sapēda ar vislielāko ēstgribu. Velns, domāja Danglārs, kā tas ir iespējams, ēst tik negaršīgas lietas. Bet dabas noslēpumi ir nesaprotami, arī paši rupjākās un negaršīgākās vielas dažreiz tukšai māgai paprātam. Danglāra māga nebija izņēmums māgu starpā, un neviļus viņš sajūta, ka šī māga diezgan tukša. Piepēši sīpols maka viņam atgādināja kādu smalku rabēra mērci, kuru viņa pavārs mācēja tik smalki pagatavot. Baņķieris pieklavēja pie durvīm. Laupītājs pacēla galvu. Danglārs klavēja vēl stiprāk. Kas tur? Jautāja bandīts. Draugs, sauca Danglārs, laiks man domāt parūpēties par manu brokastu. Bet laupītājs nekā neatbildēja un mierīgi ēda tālāk savus sīpolus. Danglārs jutās ļoti šī neizglītotā cilvēka apkaunots un likās gulēt. Pagāja 4 stundas, milži vietā nāca cits sargs. Danglārs tagad jau sajūta stipru ēstgribu. Viņš klus piecēlās un piegāja pie durvju šķīrbas. Pie durvīm sēdēja Pepino, viņa vedējs, un ceļgalu starpā turēja kūpošu bļodu ar taukos sutinātiem zirņiem. Viņam blakus bija groziņš ar valetrī vīnogām un pudele ovrietas vīna. Varēja redzēt, ka Pepino bija gardēdis. Danglāram siekalas viens saskrēja mutē. Ak, viņš čukstēja, palūkosimies, vai šis nebūs runīgāks? Un viņš atkal pieklavēja pie durvīm. Ko jūs vēlaties? Jautāja Pepino Franciski, ko bija druski iemācījies, bieži grozīdamies pa strīni viesnīcu. Viņš pavēra durvis. Danglārs saņēma viņu ar vislaipnākiem smaidiem. Atvainojiet, mans kungs, teica barons, bet man liekas, būtu laiks man arī ko dot ēst. Kā iesaucās Pepino? Vai ekscelence varbūt netīšām būt izsalcis? Netīšām, teica Danglārs. Nu, tas ir lieliski. Ir jau 24 stundas, kopš es nekā neesmēdis. Un ekscelence tiešām gribat ēst? Jautāja Pepino. Cik ātri vien iespējams?
Tūlīt viss būs klāt, teica Pepino. Šeit var visu dabūt, ko vien grib. Protams, kad samaksā, ka tas jau visur parasts. Protams, teica Danglārs, kaut gan jums īsti pienāktos pašiem uzturēt savus gūstekņus. Ekscelence, atvainojiet, tas pie mums nav parasts. Diezgan nelāga, ka jums nav parasts, atcita Danglārs, bet nu lūdzu, dodiet man ēst. Atsamirkli, ekscelence, ko vēlaties? Un Pepino savu bļodu nolika zemē, tā kā smarža Danglāram kāp taisindegunā. Vai tad jums šeit ir virtuvi, jautāja barons? O, mums izvēlēta smalka virtuve. Un pavāri arī. Tie visu labākie. Nu labi, es vēlos vistu, zīvi, meža putnus. Ākalga viena, kā tik ir ko ēst. Tātad, ekscelence, pavēlat vistu. Jā, vistu. Pepino pagāja drusku uz priekšu un sauca. Vistu, ekscelencei. Pēc nedaudz minūtēm parādījās jauns laiks vīrietis, kurš uz galvas nesa sudraba bļodā ceptu vistu. Gluži kā kafēnīca Parīze, nomurmināja Danglārs. Še ekscelence būs vista, teica Pepino, uzlikdams cepetu uz veca galda blakus Danglāra gultai. Danglārs prasīja nāzi un dakšiņas. Še ekscelence, teica Pepino, pasniegdams viņam savu kabatas nāzi un koka dakšiņas. Danglārs bija gan pārsteigts, bet tomēr paņēma un sāka sagriezt cepeti. Atvainojiet, ekscelence, teica Pepino, uzlikdams roku uz Danglāra pleca. Pirms aizmaksā, tad ēd. Ā, iesaucās Danglārs, tas nav tā kā Parīzē. Še būs, viņš teica, uzmesdams uz galda zelta gabalu, jo Itālijā, kā viņš bija dzirdējis, viss ļoti lēts, bet viņš negribēja izlikties skops. Pepino iebāza naudu, un Danglārs sāka sagriezt vistu. Atsamirkli, ekscelence, teica bandīts, ā, to nepietiek. Ak, kā te krāpji, nomurmināja Danglārs. Nu, cik tad jūs gribat, viņš teica dikti. Ekscelence, devāt vienu zelta gabalu iemaksai. Zelta gabals iemaks par vienu vistu. Protams, iemaksa. Jā, labi. Ekscelence, man vēl parādā 4999 zelta gabalus. No šī milzīgā joka Danglārs plati atplēt acis. Na, tas ir labs joks, viņš teica. Tas ir labs joks. Un viņš gribēja it nopietni sākt ēst, kad Pepino saķēra viņa roku. Nu, viņš teica, vai drīz dosiet? Kā jūs nesmējaties, jautāja Danglārs. Mēs nekad nesmējamies, ekscelence, atteica Pepino nopietni. Kā, 100 000 franku par vienu vistu? Ekscelence, jūs nemaz nevarat iedomāties, cik ļoti daudz pūliņu jāpieliek, lai šinīs neģēlīgās salās varētu putnus uzaudzēt. Jā, jā, teica Danglārs, es jūsu joku tiešām atrodu par diezgan asprātīgu, bet man gribas ēst, un še jums vēl viens zelta gabals. Labi, tad paliek vēl 4998 gabali, atteica Pepino vienaldzīgi, un tos mēs arī dabūsim. Ak, iesaucās Danglārs dusmīgi par šo atkārtoto joku. Ejiet pie velna, nekā jūs nedabūsiet, jūs nezināt, ar ko jums darīšanu. Pepino pazvanīja, parādījās atkal tas pats jaunais cilvēks un aiznesa vistas cepeti. Danglārs metās savā gultā. Pepino aizslēdza durvis un turpināja atkal savu pārtraukto pusdienu. Danglārs gan neredzēja, ko bandīts dara, bet viņš dzirdēja toties skaidrāk, ka tas garšīgi ēda. Tāds neizglītots cilvēks, noteica Danglārs, ēd tik skaļi šmakstinādams. Pepino ēda arvien tālāk. Danglārs jutā, ka viņa māga tiek aizvien tukšāka, kā Danaida muca, visapkārt ar caurumiem. Viņam likās, ka viņš nekad vairs nespēja savu māgu piepildīt. Pagāja pusstunda, kura viņam izlikās vesels gadu simtenis. Pēdīgi viņš atkal klavēja pie durvīm. Nelieciet man ilgāk smakt, viņš sauca, sakiet man ašāk, ko no manis grib. Taisn otrādi, ekscelence, atbildē tas pats laipnais Pepino, sakiet, ko pavēlat, un tūdaļ viss tiks izpildīts. Nu labi, atveriet durvis. Pepino atvera durvis. Pie vēlni iesaucās Danglārs, es gribu ēst. Vai jūs esat varbūt izsalts, ekscelence? To jūs taču zināt. Ko, ekscelence, vēlaties ēst? Gabala rupjas maizes, jo vistas pie jums nav samaksājamas. Maizi, teica Pepino, labi. Ē, atnes maizi, viņš sauca. Jaunais cilvēks atnesa maza maizīti, še teica Pepino, un cena, jautāja Danglārs.
4998 zelta gabali, divi ir jau iepriekš samaksāti. Kā viena maizīte 100 000 franku? 100 000 franku. Bet tik daudz jau jūs prasāt par vistu? Pie mums ēd tikai pēc cieti noliktām cenām, un tātad ēd daudz vai ēd maz, viss vienā cenā, vai prasa vienu ēdienu vai 10, aizvien tā pati cena. Aizvien tas pats joks, mans draugs, tas ir garlaicīgi. Sakiet man aši, vai jūs gribat mani badā nomērtēt, tad jūs mērķis drīz būs sasniegts. Ak, ekscelence, jūs pats gribat savu nāvi, aizmaksājiet, tad jūs varat ēst. Bet ar ko tad, lai es aizmaksāju neras? Vai tad tu domā, ka 5 000 zelta gabalu var kabatā līdzi nesāt? Ak, jums kabatā ir 5 000 000, ekscelence, teica Pepino, par to naudu jūs varat apēst 50 vistas. Danglārs nodrebēja, no viņa acīm nokrīt it kā aizsējis, viņš beigās sašuta. Tātad viņš teica, es vismaz varētu paēsties, kad es to summu samaksātu. Protams, teica Pepino. Bet kā tad es varu samaksāt, jautāja Danglārs, vieglāk elpodams? Viegla lieta, jums ir kredīts pie Thomson un Frenča, bankas ielā Romā. Dodiet man šeku par 4998 zelta gabaliem pie šiem kungiem, un mēs būsim dabūjuši samaksu. Tātad Danglārs arī darīja. Še viņš teica, nopūzdamies pasniegdams čeku. Labi, šeit ir jūsu vista. Danglārs vaidādams grieza vistu, viņam likās pārāk vāja par tik lielu summu. Pepino paņēma ašu čeku, iebāz to kabatā un pabeidz arī nu savu pusdienu.